Lindas dēlēns nerunā. Viņš arī nevar pats sevi aprūpēt. Vecākiem ir grūti saprast viņa vēlmes un vajadzības. Tāpēc bērniem ar autismu ļoti nozīmīgi ir agrīnā intervence jeb agrīnā iejaukšanās. Proti, talkā nāk speciālistu komanda, kas katram bērnam izstrādā savu programmu un palīdz apgūt pamatprasmes. Rindu šo pakalpojumu ir gara. Lindai solīts, ka puika pie atbalsta komandas tiks jūnijā, bet zvanot uz bērnu slimnīcu un pieskot bērnu ambulatorijiem pakalpojumiem viņai paskaidrots, tā kā zēnam jau ir 4 gadi, viņam agrīnā intervence vairs nepienākas. Briesmīgi, jo es nevaru būt vienkārši mamma. Es eju un visu laiku lūdzos. Lūdzu paņemt manu bērnu, sniedziet viņam kompleksu palīdzību. Un visu laiku ir gaidiet vēl, un šī agrīnā intervence vairs nav agrīna. To, ka agrīnā intervencei tiešām jānotiek līdz bērna 4 gadiem, uzsver arī bērnu slimnīcā. To rāda gan prakse, gan plaši pētījumi visā pasaulē. Tāpēc ir mainīta kārtība, un tagad bērniem līdz 4 gadiem ir viena rinda, bet no 4 līdz 7 cita. Taču kārtības maiņa neatiec uz tiem bērniem, kas rindā jau bija uzņemti, kā šis puisēns 3 gadu vecumā. Šis klienta apkalpošanas speciālists tur neizrēķināja, cik gados viņš ir iestājies. Un dēļ šī arī ir radies šis pārpratums. Mēs esam jau komunicējuši ar šī bērniņa vecāku, esam arī komunicējusi ar klienta apkalpošanas daļu. Tas ir viss ir izskaidrots, kā tur mainījies tie iekļaušanas kritēriji, ka šie jaunie iekļaušanas kritēriji neatiecās uz konkrēto gadījumu. To, ka rinda ir ļoti gara, bērnu slimnīca atzīst. Agrīno intervenci gaida 370 bērnu ar autismu vai autiskā spektra traucējumiem. Taču šo pakalpojumu sniedz arī citur Latvijā, un tur rinda ir īsāka. Mums ir informācija, ka tajās ārstniecības iestādēs tuvāk viņu dzīvesvietai garīšanas rindas ir īsākas. Un šajos gadījumos mēs apzinām šos vecākus un informējam, ka viņiem ir iespēja šo pakalpojumu saņemt arī citviet. Bet Linda uzsver, bērnu iekļaušana agrīnās intervences programmā ir būtiski arī tādēļ, ka pēc tās ir iespēja vismaz vienu terapiju saņemt arī turpmāk. Finansiālais aspekts šajā jautājumā mums arī ir ļoti sāpīgs. Sanāk, ka bērniņiem līdz 7 gadiem ir iespēja tikt bērnu slimnīcas fonda atbalsta sistēmā, bet pēc šiem 7 gadiem atkal šī iespēja arī pazūd. Bet vismaz pēc agrīnās intervences ir iespēja vismaz vienu terapijas veidu tikt, ka viņš tiek atmaksāts. Pretējā gadījumā palīdzību jāapmaksā pašiem vai jālūdz ziedojums, kas ģimenē, kur mamma vai tētis vairs nestrādā un ir blakus slimajam bērnam, ir gandrīz neiespējamā misija. Aikiņš Orša Picks, Latvijas televīzija.